Esi sveicināti, cienījamie radioklausītāji un skatītāji. Priecājamies, ka varam būt kopā raidījumā Laika zīmes un pie mikrofona Tālvalds Talbergs. Sveicinu studijā Latvijas Vasarsvētku draudžu apvienības goda bīskapu Jāni Ozolinkeviču. Sveicināti. Katoļu priesteri Renāru Birkovu. Sveicināti. Priecājamies tev redzēt tu pirmo reizi šajā raidījumā. Septītās dienas adventistu Latvijas draudžu savienības bīskapu emeritus cēsu draudzes mācītāju Viesturu Reķi. Sveicināti. Un Latvijas Baptistu draudžu savienības bīskapa vietnieku mācītāju Edgaru Godiņu. Labdien. Lūkas evaņģēlijas, 6. Nodaļa, 3 panti, 17, 18 un 19. Jēzus nokāps līdz ar viņiem no kalna. Jēzus nostājās līdzenā vietā, un tur bija liels mācekļu pulks. Un liels ļaužu daudzums no visas Jūdejas un Jeruzalemes, kā arī no Tīras un Sidonijas jūrmalas, kas bija sanākuši viņu klausīties un likties dziedināties no savām slimībām. Arī tie, kas bija ļaunu garu apsēsti, tapa veseli. Un visi ļaudis mēģināja viņam pieskarties, jo spēks izgāja no viņa, un viņš visus darīja vesels. Pagājušajā raidījumā mēs runājām, un bija tas jautājums, kāpēc Jēzum vajadzēja visu nakti pavadīt lūkšanā. Viņš taču ir Dieva dēls. Un jā, brīnišķīgs iemesls, ka nākošajā dienā viņš izraudzīja 12 mācekļus sekotājus, kas viņam seko un kas mācās to, ko Jēzus māca. Nu, šeit ir nākošā situācija. Varbūt, ka Jēzus lūdza Dievu tādēļ, ka jau viņš iepriekš zināja, ka pie viņa spiedīsies ļoti daudz ļaudis, kur ir slimi neveseli. Un te mēs lasām, ka spēks, jo spēks izgāja no Jēzus. Viestur, kā tu domā? Jā, tas ir tāds interesants arī teksts un notikums, mēģinu stādīties priekšā. Mēs pagājušreiz runājam, jā, ka nu, iespējams viņš arī pirms izraudzīja apustuļus 12, arī runāja ar Dievu, bet kāpēc ne, es domāju arī, ka viņš ne jau tikai par to runāja ar Dievu. Ar Tēvu, viņš runā arī par savu sūtību, misiju, un es domāju arī tas, šī te tuvība jau arī, nu, kā šodien moderna saka, enerģizē, iedod jaunu enerģiju, sparu, spēku, un es vienkārši skatos no tādas praktiskas puses, neesmu ne Jēzus, ne arī kaut kur dievībā, bet kad es satiekos vai runāju ar saviem dēliem vai meitu, tas vienmēr arī, ja mēs tā varam par dažādām lietām parunāt, tas iedod tādu, nu, gan viņiem, gan man kaut kādu tādu. Tev iedod, bet šeit Jēzum nu, es domāju, ka arī viņam iedev, jo, lai tu varētu atdot, tev kaut kas ir jāsaņem. Nesabot, jo, ja tev nekā tad nav, jā, ko tad tu atdos? Un tāpēc es domāju arī, ka lūk šī te viņa tuvība ar Tēvu, viņa šī te gatavība kalpot, jo kā viņš pats saka, viņš ir nācis meklēt glābt pazudušo, nācis kalpot, nevis valdīt par kādu. Un to, ka cilvēki to sajuta. Un arī, un kas sajuta arī šo enerģiju, nu grūti, es neesmu ne fiziķis, ne miķis, ne vēl kaut kāds speciālists enerģijās. Bet ir tā, ka es domāju, ka arī mēs kādreiz sajūtam, nu, ne tādā varbūt dziedināšā vai kādā, bet no sarunas ar kādu vai saskaršanās ar kādu cilvēku, kas arī ir dziļi Dievu vārdā, jeb kaut kur dod, ka mēs arī varam saņemt kaut kādu, nu, tādu, ko varētu arī teikt zināmā mērā par enerģiju. Grūts spriest, es klāt neesmu bijis, kā tas formējās, bet ir taču tā, ka mūsu tas garīgais pārdzīvojums taču arī ir tas, ka mēs, lai mēs varētu kaut ko dot, mums arī ir vajadzīgs saņemt. Kur mēs varam saņemt? Dievu vārdā, lūkšanā. Es citu tā
īsti nezinu arī avotu, lai es varētu dot garīgu enerģiju. Nu, ar to enerģiju ir visādi. Piemēram, ir akumulators, kuru tu ieliec, uzlādē, tad kādu laiku brauc, un tad ir tukšs. Ir instruments, kurus tu pieslēdz pie strāvas, un viņi visu laiku, viņi neuzkrāja enerģiju, bet viņi visu laiku saņem. Un manuprāt, Jēzus bija cilvēka dēls, kurš vienmēr bija kontaktā ar savu debesu tēvu. Es saku cilvēku dēls, un tā pašā laika saku debesu tēvs. Un esot kontaktā, caur viņu plūda Dieva gara, jeb Dieva spēks. Un līdz ar to mēs redzam, ka viņam tas turpinājis visu viņu dzīves laiku, jo viņš bija pastāvīgā kontaktā ar tēvu. Un tas, ka viņš nakti lūdza, tas nozīmē, ka viņš sarunājās ar savu tēvu, viņš pārunāja lietas, viņš, lai viņš nenovirzītos kā cilvēks no kursa, varētu teikt tā, un viņš turpināja to darīt. Mūsu laikā bieži vien tā lielākā problēma ir cilvēkiem, ka viņi atnāk uz dievnamu kā uz akumulātoru uzpildes staciju. Viņi atnāk, viņi uzpildās, tā viņi līdz trešdienai, cits iztur līdz svētdienai, cits līdz trešdienai, nu, atnāk, un tad atkal vajag pa jaunu. Visi cauri, visi ir beidzies. Bet tā nav jau slikti, nu, ka atnāk kaut vai no viena sabata līdz otram dzīvo, ne? Nu, es ieteiktu, labāk būt vienmēr kontaktā ar debesu tēvu. To mēs varam, kad mēs viņu lūdzam, mēs viņu slavējam, mēs rīkojamies pēc viņa vārda, pēc viņa prāta, tad mēs esam kontaktā ar viņu. Jo mēs jau zinām, kā cilvēks jau var pazīt Dievu. Ir rakstīts vēstulē romiešiem pirmā nodaļā, jo pazīdami Dievu, viņi nav turējuši godā viņu kā Dievu, bet savos spriedumos krituši nīcības gūstā. Un tas ir tas, man te ir tagad, un tagad es, man pietrūkstās, es eju atkal uz baznīcu. Jeb to var vēl citādāk teikt, piemēram, mācās braukt ar velosipēdu, puika uzsēžas uz velosipēdu, papus pastum, viņš cik pastum tik paripa, un tad viņš nokrīt un saka, papastum atkal. Un tieši tā paši cilvēku problēma. Cilvēku problēma būtu daudz mazāk, un cilvēki dzīvo daudz labāk, ja viņi censtos vienmēr būt, kā teikt, kā kāds instruments pieslēgts pie strāvas avota, jo Dievam šis spēka avots ir neizsīkst. Man interesē tavs domas 19. pāns. Visi ļaudis mēģināja viņam pieskarties Jēzum, jo spēks izgāja no viņa. Ļaudis mēģināja pieskarties Jēzum, jo viņi redzēja, jeb juta to spēku, ka izgāja, jeb Jēzus jau nāca ar spēku un nu, jā, ļaudis. Šeit nav rakstīts, vai viņi juta vai ko. Fakts ir tas, ka viņi pieskārās, viņi redzēja vienu patiesību. Mēram, ir tāds labs stāsts par šo sievieti, kur bija slima rasiņošana. Viņa pieskārās, un viņa kļuva vesela tai pašā stundā. Es esmu pārliecināts par to, ka šie cilvēki varbūt arī juta, ka spēks nonāca, varbūt neko nejuta, bet viņi redzēja to, kas notiek pēc tam, kad cilvēks slimais ir pieskāris Jēzu. Viņi to redzēja, un tāpēc viņi centās. Jā, jau kaimiņš, tad es arī, un paldies Jā. Dievam. Jā, Edgar, lūdzu. Jā, es šiem vienkāršiem vārdiem tu saskatīju un ieved mūsu Talivaldi tādā labā virzienā, jo šeit it kā pretnosta tās divas pasaules, tie, kuriem ir spēks un tiem, kuriem nav. Un faktiski jau, ja mēs skatāmies, ka šī pasaule ir nemitīga spēku izsūcēja, un ja nebūtu dots kaut kas dievišķis tur klāt, tad arī ātri vien jebkurš spēks, drosmas spēks un fiziskais spēks un izturības spēks un nervu spēks, visi spēki, mēs redzam, ka ļoti katastrofāli samazinās. Kaut ko jau mēģina tur vienmēr darīt, vai no treniņu, vai zālēm, vai iedvesmu, vai kā. Un tad, kad tā spēka vairs nav, tad dzīve uzsēžās uz sēkļu, tad nekas vairs īsti nenotiek, tad viss saiet dēli. Un varbūt tā slimība, tas ir tikai tāds ārējs parādījums tam, ka iekšēji nu, ir bankrots, nav vairs tā spēka.
Un tas otrs ir brīnums, tas, ka tieši Jēzus atnes mums Dieva iespēju šo spēku uzlādēt. Vairāk nekā to var izdarīt maizīt, vairāk nekā treniņš, vairāk nekā zāles, vairāk nekā pašiedvesma, vairāk nekā mūsu talanti, ka tur pieskaroties pie Kristus, pie Dieva, mēs kā Dieva radītās būtnes saņemam kādu tādu uzpildījumu, ka mēs beidzot sakam, nu ir īsti, īstais, īstā degviela, nu sāk kaut kas iet akal uz priekšu. Un tāpēc tik ļoti svarīgi ir tas, ko toreiz cilvēki intuitīvi sajūta, pat šeit no ārzemēm nākot, no Tīras un no Sidonas jūrmalas, viņi jūta, mums pietrūkst un nezinām, kur to paņemt. Tai ziņā varbūt šis laiks ir diezgan līdzīgs mūsu sabiedrībā. Pietrūkst un nezinām, kur paņemt. Un tad viņi atrod Jēzu un redz, no viņa pat tiešām iziet spēks. Nākt pie Dieva ir tas pareizais virziens šajā situācijā. Jā, lūdzu, Renāt. Par šo vietu runājot, ja šeit mums ir tāds parādīts labs kalpošanas piemērs, kā mums būtu jāveic šī kalpošana, iešana pie cilvēkiem, jo, kā redzam, ka Jēzum šī kalpošana nesākas ar to, ka viņš tagad tūlī pat metāsiet pie cilvēkiem dziedina, bet sākums ir ar lūkšanu. Tāpat arī zinām, Jēzus, kad gāja šo savu misiju pasaulē veikt, vispirms viņš pavadīja laiku tuksnesī. Un tad, kad viņš atgriezās no tuksneša, viņš devās pie cilvēkiem. Un tāpat arī šeit ir parādīts, ka sākums ir šī lūkšana, šis kontakts ar tēvu, un tad tālāk viņam ir šī auglīgā kalpošana. Un tā kā arī mums nākas iet pie cilvēkiem, būt par šiem sludinātājiem, un jāatceras to, ka mēs sludinām nevis paši sevi, nevis kaut ko paši savis izdomātu, bet ejam no Dieva, ejam Dieva vārdā, bet lai mēs labāk varētu iet Dieva vārdā, tad ir nepieciešama šī lūkšana, šis kontakts ar Dievu. Jā, arī kā šeit tika minēts par to bateriju, jeb akumulātoru uzlādēšanu un došanās, došana, ka mēs cilvēkiem dodam Dievu, nevis paši sevi, jo ja nav lūkšanas, tad nu, mēs tiešām tikai paši sevi dodam un tad līdz ar to cilvēks neseņem neko no Dieva. Un kā varu pieminēt, manā baznīcā mums garīdzniekiem, katoļu garīdzniekiem ir tā, ka ir obligātās šīs ikdienas stundu lūkšanas psalmi, Dieva vārda lasīšana un pārdomāšana, tas norāda to, ka lai cik mēs kalpošanā būtu aizņemti, lai cik mums būtu tur tā diena pa minūtēm jau saskaitīta, bet šīm piecām lūkšanu reizēm dienas laikā ir jāatrod brīdis. Piecas? Nu, piecas, bet viņas var arī, protams, tur savienot vienā reizē divas vai trīs, bet nu, katrā ziņā ir no rīta vakarā un pirms no rīta dienas vidus vakarā un nakts lūkšana, un tad arī pa dienu vēl jāatrod laiks ir lasījuma stundai, proti rakstu lasīšanai un pārdomāšanai. Tu pats personīgi esi izjūtis starpību, tad, kad tu neesi lūdzis un tad, kad es lūdzis tiekoties ar cilvēkiem? Jā, teikšu tā, ja varbūt ir bijušas tādas reizes, kad varbūt pirmajā kalpošanas gadā, kad varbūt ar to laika saplānošanu varbūt īstā no sākuma nebiju pieradis un mēģinājis, un reizēm no rīta, kad es vienmēr centos piecelties stundu ātrāk, lai veltītu tādai klusai lūkšanai Dievam, un bija reizes, kad tomēr tās nogurums ņēma virsroku, domāju, to vienu stundu varbūt nedaudz vēl ilgāk pagulēt, varbūt neaizies uz to kluso lūkšanu, bet nu, padarīs kādus darbus. Es tad teikšu, ka jā. Es tomēr jūtu sevi stiprāku tad, kad es esmu pārvarējis sevi piecēlies to stundu agrāk. Nu jā, es tev piekrītu, tu jūti sevi stiprāku, bet redz, te ir viens cits aspekts. Es piekrītu tev, mēs katrs sevi izjūtam stiprāk, un jau pašā sākumā Viesturs jau sacīja. Tu runā un uzlādējies, jā, tevi uzlādēja, un tas tā notiek, prieks un tas. Bet šeit arī es lasu vienalga, kuros tulkojumos, tāpēc, ka no viņa izgāja spēks, tāpēc, ka to varēja redzēt fiziskā veidā izpaužamies, tāpēc, ka ne tāpēc, ka viņš bija smaidīgs, ne tāpēc, ka viņš bija priecīgs, ne tāpēc, ka viņš bija visu iekļaujošs un visus atbalstošs un visus pieņemošs, bet tāpēc, ka no viņa izgāja dziedinošs spēks, kurš dziedināja.
un dziedināja visas sērgas, pat ļaunu garu apsēsti tapa veseli. Ko tas nozīmē? Ļaunu garu apsēsti, tas nozīmē, ka mēs pat tā īsti nezinām, noteikti jūs esat redzējuši, ļauna gara apsēsti cilvēku. Tas ir neprognozējami, tas ir baisi. Es neteikšu bailīgi, mums nav ko baidīties, ja mēs esam Kristus asinīs, ja mēs esam Kristus spēkā. Bet daudziem ir baili no tā. Un paši mūk kristieši saukdamies. Es gribu runāt arī par šo izpausmi, kāda tad ir ārpusē. Jo būsim godīgi, sastopies ar kristieti, aizej uz draudzi, noklausies dievkalpojumu, un tu aizej nogurušāks, nekā tur esi aizgājis. Tad kur ir problēma? Manī ir problēma. Problēma var būt manī un var būt draudzē. Tur ir tā lieta, vai ne? Jo es teikšu tā, es esmu draudzē daudz gadus arī vērojis un runājis ar cilvēkiem, jo man vienmēr ir bijusi interesē izzināt, ko ir devusi mana runa. Man tas interesē. Ja viņa neko nedot un nav nekāds vērtības, tad es esmu tukšs zvans. Un es esmu interesējies un tālāk, un tad man sevišķi pēdējā laikā satrauc šīs lietas, kad runas notiek, pareizas runas, skaistas runas, labas, bet ir tā viena problēma, tas cilvēks atnāk, viņš akurāti sēž, es esmu runājis ar kādiem mācītājiem, viņi neapmierināti par to, ka tas, kas sēž zālē, viņš sēž un viņa acis pievērsts vienam punktam, un tu nevari saprast, vai viņš ir te, vai viņam jākrāt roka pirms acīm jāsaka, alo, tu esi te vai nē. Jo lieta ir tā, kad jautājums ir tas, kad runa var būt pareiza, laba, labi sagatavota, bet tieši tas moments, kad tas, kas sludina, viņam ir jābūt cilvēkam, no kura iziet spēks. Jo svēto garu Dievs dod, svēta garu kristiem, es runāju par pentekostiem, dod tāpēc, lai tas būtu kalpošanai, iziet spēks. Tāpat kā šeit par Jēzu ir runāts. Ja mēs runājam un mūsu vārdi ir labi, skaisti, kā man te pat vienā vietā teica ļoti, tas bija vakar, man teica ļoti, jūs skaisti runājāt, mācītāji. Es teicu skaisti, jā, bet viņi visi tā ar palika pagāni 20 cilvēki. Man tas, es teicu, gandrīz sagrāva. Es domāju, kā tā, viņi priecājās labāk par visiem, kas pie mums. Tu esi runājis. Varbūt, es nezinu, varbūt pienāks diena, kad tas sēk lauks, bet man bija skumji tas moments, jo es saprotu to, ka Dievs ir devis svēto garu tāpēc, lai mēs katram ir dot garu svētību, lai nes svētību. Tā ir rakstīts vēstulē korintiešiem. Tātad Dievs ir devis man svēto garu visiem, kuri saka, viņi svēta garu svaidīt, tāpēc, lai tas nestu svētību draudzē. Pat ja viņš ir vienkāršais draudzes loceklis, ja viņš varbūt mutinē taisa runāt, bet viņa klusā lūkšana varbūt tā, vai līdzi dziedāšana varbūt tā, kur aizrauj draudzi. Es to esmu redzējis un baudījis daudzās reizēs, kā cilvēks, kurš lūdz, un tu jau zini, ja tas lūdz, tad visi, tad tas nonāvēs visus, jo man bija kāds draugs, kurš teica tā, lūkšana ir priekšnesums. Es teicu, nē, tā ir lūkšana Dieva. Viņš saka, priekšnesums. Un tā viņš man prasa, viņš saka, tā ir laika, viņš saka, kāpēc draudze lūdz tev līdz? A mani nē. Es teicu, vai tad dzejolis skaita līdz? Un tad viņš teica, viņš saprata lietas būtību. Jo ir lieta tā, ka tie, kuri vada draudzi, ir ļoti svarīgi, lai no viņiem izplūstu Dieva svētā gara spēks. Un cilvēki to sajustu, sēžot zālē. Labi, varbūt ir, ne visiem, bet... Jā, tas ir pie pentekostiem. Nu, labi, kā pie pārējiem, kas tad ir? Jā,
biskaps jau ļoti skaistu visu izstāstīja, kā tam vajag būt. Tas, ko tu saki, es nezinu, vai tu pats aizēji noguris, vai kāds saka. Reizēm tā ir, ka es redzētu abas puses, varbūt, ka šeit ir, varbūt mācītājs nav, ir bijis tik aizņemts, ka viņam nav bijis laika, kā arī Renārs sacītai, lūkšanai viņiem ir. Es biju vienā ceļojumā kopā ar viņu, un es redzēju, ka viņš atrada lidostā laiku arī lasīšanai, lūkšanai pirms mašīnas. Tev bija laikam tas laiks, kad tu parasti... Neprecīzi, bet nu, es redzēju, jā, viņš atrada laiku, apsēdās, nogāja malā tur kaut kur prom un tā. Draudzēja dažādi cilvēki. Tāpat kā pie Jēzus nāca, daudz tapa veseli. Ja, daudz sajūgu spēku, tālāk, ja mēs... Te ir rakstīts, visus darīja nu, visu tie, kas skārās pie viņa, tur droši vien bija, kur neskārās, jo tad, kad uzrunā, mēs redzam, tur dažiem pārmet un diez vai tie gāja un skārās pie viņa, tur bija dažādi cilvēki. Draudzē arī ir tādi, kuri gūst no... Varbūt bīskaps tāds piezemēts bija, viņš sacīja, nu, neviens tur varbūt nedabūja, man vakar es sludināju un... Mēs nezinām uzreiz to rezultātu. Varbūt, ka kāds arī saņēma. Vai ne, jo tavs muts Dievs. Nu, lai tā būtu, vai es esmu pārliecināts, jo Dieva gars jau ir tas, kas darbojas. Ja mēs esam nodevuši, varbūt mēs uzreiz pat neredzam to, nesajūtam, bet ir cilvēki, kurus tas ir skārs, un viņi ir, labi, es nerunāšu tagad, ka no manas kāds fiziski vai miesīgi tiek dziedināts, bet ja tas, ko es esmu sludinājis un saņēmis no tā kunga nodevs tālāk, un tam cilvēkam tas ir palīdzējis garīgi sakārtoties, varbūt kādā jautājumā, kļūt veselam, slavu Dievam. Varbūt es uzreiz to pat nejūtu nemanu. Ir jau mums arī cilvēki, kurus sauc par emocionāliem vampīriem, kuri nāk, kā arī tur bija, glūnētāji, lūrētāji, kur nāk vienīgi sūkt nost, ņemt nost un visu, un ja tu esi viņu vidū, tu pats arī paliec. Vāš, vai ne, tur vajag spēku stāvēt pretī. Tā kā loģiski, mēs neesam mesijas un neesam Kristus. Šeit šinī konkrētā gadījumā, jā, daudzi, tie, kas pieskārās, kas tika dziedināt. Bet bija arī neapmierināti, ja mēs skatāmies citur, jo cilvēki, ko sāk gaidīt. Sāk gaidīt no mācītāja, no bīskapa vai no viņa. 18. pāns ļaunu garu apsēst, tapa veseli. Nē, 19. pāns, viņš visus darīja veselus. Mēs te nevaram runāt, un es negribu vispār šī kontekstā pieminēt, ka tur kaut kādi nebija apmierināti, jeb kaut kas labi. Tas ir, viņi nav nu, mēs iesim uz priekšu drusku, un tur uzrunās tos, kuri nespiedās pie viņa. Es teicu, es nesaku par šo konkrēto brīdi. Mm-hmm. Ir brīdis, kad tu esi apmierināts. Un kas notika pēc tam? Viņi sāka gaidīt no Jēzus, lai viņš rīkojas tā, kā viņiem ir vajadzīgs. Un tas var notikt arī šeit draudzē, ka draudzes sāk mēģināt priesteri, mācītāju vai kādu virzīt un sacīt tev jādara tas. Mm-hmm. Un tad būs, un tad... Bet vai tā, Kristus jau nāca no sarunas ar Dievu, mēs sakām, viņš bija Dievu lūdzis, viņš bija šīs enerģijas pilns cilvēki, kas bija atvērti, kas to gribēja sajust, viņi nāca un saņēma. Tad, kad tu sāc likt kaut kādus savus uzstādījumus, vai kur es neesmu īsti pārliecināts, vai tu varēsi saņemt, jo tur bija arī... Es tevi saprotu. Es negribu visu, ka tur bija vesela rinda arī farizeji, rakstmācīt, saduķeji, kuri nu nebūt nespiedās un nemeklēja dziedināšanu, vai ne? Jā, kuri varbūt novēroju šo? Es par to situāciju, es pat tagad nemaz nerunāju tālāk. Es vienkārši to jautājumu. Tev ir bijusi tāda situācija, ka tu aizēji uz draudzi, aizēji uz dievkalpojumu, un pēc tam tu izēji ārā noguris. Jā. Un tad šeit man ir tas jautājums. Zini, kur un kur es nogurstu? Sastopoties ar tiem nu, pareizajiem ļaudīm. Mm-hmm. Tiem, kas zina, kā ir labi, pareizi, kas ir mūsdienu farizēji vai ne, ar taisnajiem ļaudīm sastopoties, ļoti nogurst. Mm-hmm. Ļoti. Lūdzu. Ja, nu, sacīja, ka no dievkalpojuma aiziet nogurušāks nekā atnācis. Mm-hmm.
Jā, nu, varbūt to nevar tā vispārināt, un tā sacīt, mēs šeit esam no četrām konfesijām. Un, es nevispārinu, es jau nepārprotu. Piektais ir mūsu vidū. Es tev saku, situācijas tādas ir, jā. Jā, protams, ka ir dievkalpojumi, no kuriem mēs aiziem ar lielāku prieku un mazāku prieku, bet ar lielā mērā tas ir atkarīgs, ko mēs gājām tur redzēt, vai mēs gājām noklausīties vienu izcilu runu, kur viens orators, labs orators mums nestu priekšā, vai mēs gājām, es domāju, ka dievkalpojums drīzāk varētu būt kā tāds loks uz dievu realitāti, kas atverās ne tikai runā, bet arī lūkšanās un dziesmās un dievu klātnībā. Tas ir viens tāds punkts, kurā notiek kāda satikšanās, un tur lielā mērā ir atkarīgs arī, kā es aizeju. Ne tikai tas, ka arī ļoti labi, ar labām sajūtām, varbūt ar ļoti sliktām iekšēm sajūtām. Es aizēju slims, es aizēju apsēsts. Redz, kur te ir fakts, Edgar, mīļais. Jā, pareizi. Es aizēju slims, un kā man tagad jājūtās? Nē, es tēlošu, ka es esmu vesels. Nē, nevajag tēlošu. Bet redz, kur es aizgāju, es esmu slims, un redz, kur nekas nenotiek. Es aizēju vēl slimāks. Nu, pasaka man tad, ko, kurš ir vainīgs? Jā. Mēs visu laiku gribam teikt tā, redz, kāds tu esi atnāc, kāds tu, nē, vai tu esi sagatavojis, nu, vai tu piec reizes esi dienā lūdzis, vai tu neesi. Nē, tieši otrādi. Tad, kad Jēzus runā par diviem dievlūdzējiem, tālāk tiek tas, kurš saka, man nav Dievs tev ko atnest. Un viņš tiek tālāk. Lai ne tā ir tā, kādā domā es esmu atnācis. Un galu galā, jau ir tas, ka mēs neesam Dieva dēls, mēs esam tikai cilvēka dēli. Mēs nesam aicinājumu, un ir ļoti svarīgi, kā mēs šo aicinājumu izdzīvojam, Dieva tuvumā vai nē. Protams. Bet mēs esam tikai kalpi, un kalps rīkojas tikai kādās pilnvarās. Viņš nav pats spēka dalītājs, viņš var tikai šo spēku dot, ja viņam tas tiek dots kādam brīdim. Un tie spēki dievkalpojumā jau ir ļoti dažādi. Piemēram, kad Jēzus redzēja ļaudis, vienā vietā ir rakstīts, ka viņi bija kā avi pulks, kuriem nav gana, tad tas, ko viņš gribēja kā palīdzību dot, viņš viņus mācīja. Mācība kā palīdzība, ja, kā spēka avots, varbūt aizlūkšana, varbūt saruna, lūkšana kopīga un dažādi. Mēs jau arī kā garīgais personāls ļoti gribētu, ka mēs varētu rīkoties līdzīgi kā Jēzus, paceļam roku un pieskaramies, un tad jau baznīcas nebūtu tukšas. Bet vienlaicīgi notiek tas, ka Dievs strādā pie saviem kalpiem, viņus veidojot arī pazemībā, arī atkarībā no Dieva, un vienlaicīgi tas, ka caur viņiem pie draudzēm. Un es te neredzētu tādu lielu traģiku. Tas traģika būtu tas, ja mēs kā tie, kas ar Dievu dzīvojam, pavirš ņemt savu dzīvi. Ka nebūtu tie kalni, kur uzkāp Dievu pielūgt. Ka nebūtu tā doma, es nesu Dievu vēsti, bet vairāk tikai, nu kā es labi norunāšu. Tur ir tie riski. Bet citādi, es domāju, nav riski. Svētais gars ir nomodā par savu darbu. Es gribētu uzdot vienu jautājumu. Daudz gadus atpakaļ, tas bija 91. gada, es biju Bulgārijā. Un tur studināja jauns puisis, 27 gadi. Un pēc trīs dienu dievkalpojumiem sporta pilī izveidojas jauna draudze ar 1000 draudzes locekļiem, no kuriem apmēram kādi 200 vēlāk atkrita, bet draudze palika. Jauna draudze. Pirms tam tur bija 600 cilvēku draudze, tā palika atsevišķi, jauna atsevišķi. Es redzēju savu acu priekšā. Viņš sēdēja uz paaugstinājumu, iemiet skožņenu mutē, pateikdams, man ar dziedināšanu nav nekā kopēji, to dara Dievs. Manā priekšā vīrietis sēdēja rateņos, cēlās kājās, kliegdams. Un es to esmu redzējis, es esmu redzējis vēl daudz citas lietas, par ko es varu stāstīt, es varu runāt par to, ka es esmu redzējis to, kad mans pazīstams brālis lūdza Dievu par aklu meiteni Ukrainā, un šī aklā meitene tajā brīdī no dzimšanas viņa bija akla, viņa kļuva redzīga un tālāk, un es zinu, kādu iespēju tas atstāja draudzē,
tad raudze aug, viņa pieaug, jo Dieva gars darbojās. Un es gribētu teikt, ka stāvoklis draudzēs, atvainojieties, teikšu, ir traģisks. Dieva gara darbība, es neredzu, ka viņa būtu tāda, kā vajag. Es nerunāju par citām konfesijām, runā par savām. Ir problēma, ka draudzes ir kļuvuši par klubu, kur var atnākt, aiziet mājās priecīgs, skaisti dziedāji, man tā dziesma sasildīja sirdi, man tā runa tieši man derēja, bet ko tas palīdz? Kā Spurgeons uzdeva jautājumu saviem draugiem, kur apsveic viņa iespaidīgu runu, viņš teica, a kāpēc jūs nedariet pēc tā, ko es runāju? Un te ir jautājums tas, mēs runājam pareizi, labi runājam, bet ir jautājums, kāpēc šie cilvēki to nedara? Es gan saku, jūs teiksiet, jā, Pāvils sarunāja, neklausīja. Un tomēr mums iznāk, Pāvilam tomēr kāda daļa klausīja cilvēku. Vai ne pat Aeropaga loceklis Dionīsijas kļuva kristietis pēc tam, ka viņš bija Aeropagā runājis. Redziet, šis jautājums ir ļoti nopietns. Ja draudzes, ļoti labi, Edgar, tu teici, tad būtu draudzes pilnas. Ja mēs tiešām meklētu Dieva tuvumu tā visā nopietnībā un teikt, kungs, lietotu mani 100%, mēs varbūt tā lūdzam, bet manuprāt, tā problēma ir tā, ka mēs bieži vien novirzamies uz to, vai tas cilvēkiem patiks vai nepatiks. Es tā nepiekrītu. Es domāju, ka jo grūtāks situācijas ir draudzēs, jo pazemīgāk un dziļāk Dieva kalps spiežās Dievam klāt. Un jo plašāk iet darbs, jo vairāk ir tā sajūta visi manās rokās, es pats tiek galā. Un... Labi, es lasīju avotiņu grāmatu, biogrāfiju. Jā. Avotiņa, tas ir baptistu mācītājs. Un es lasu no sākuma, ko viņš runā. Viņš runā par to, ka ieradās kāds vīrs, un viņa saņēma gara svaidījumu. Viņš ir svētā Kristi, viņš saka, mēs saņēmām gara svaidījumu, viņa vārdi. Un tad viņš runā par to, kā izvēršās plaši darbs. Un viņš runā par to, kā bez svaidījuma nekas neiznāk. Bet no kā nāk svaidījums? Svaidījums nāk no Dieva. Mēs jau nevaram to svaidījumu paši sev paņemt. Mm. Mēs esam tikai kalpi, kuri gaidam, cik Dievs mūs lietos. Jā, es piekrītu, Edgar, un taipat laikā o cilvēku spējās ir šo svaidījumu noraidīt. Jā, tas ir fakts. Nē, nu, tas ir izdarījuši. Tas ir fakts, draudzes, bet arī... to ir izdarījuši individu, mācītāji, to ir izdarījuši draudzes, to ir izdarījuši pat konfesijas, kas ir atteikušās no garsvaidījuma. Fakts. Nu, un tas, tad ko, ir tā, tas, ko mēs... Vajadzētu mazliet komentāru, ko tu šai brīdī domāji ar atteikšanās no garsvaidījuma. Es domāju, ka tas... Komentārs varētu diezgan daudz ko nozīmēt. Noraidot. Es nedomāju, ka draudzes noraida Dievu klātnību un Dievu svaidījumu. Nedomāju. Varbūt kādas izpausmes, kuras nevar atrast kā Bībelē pamatots. Jā. Tad es tev pamatošu. Es tev pamatošu. Redz, kur uz šīs pašu rakstu vietu. Jā. Kur ļaunu garu apsēst. Pats tu zini, gadus atpakaļ, kā tika apslēpēts Dieva svētais gars, turpat baptistu draudzē. Neminēšu vietu. Nevar iedomāties. Nu, tad pēc raidījuma es tev to pateikšu. Jā. Nu, diemžēl, ja no vadības puses, tajā laikā tu nebija vadība un arī nebija šī vadība, tas ir daudz gadus atpakaļ. Ja no vadības puses tiek pateikt stop, tādā gadījumā, draugi mīļie, ko tad vairs tur gaidīsim, ka svaidījums, jeb Dievu gara darbība notiks, ja to oficiāli istum atpakaļ, istum ārā. Un oficiāli nepaziņo, mēs kļūdījāmies. Bet te ir tā milzīgā problēma. Labi, tu gribēji sacīt kaut ko? Jā, par to dziedināšanu, kā tas notiek, jau kā izskanējis, ka tas ir pirmkārt Dieva darbs, ka ne jau mēs esam tie, kuri dziedina, bet vai pieskarās un stiprina, bet tas ir Dievs.
Un, jā, nav teikts, ka Dievs dod šo dziedināšanu vai tūlīt pat, un es tagad, piemēram, man ir daudz kalpošanas slimnīcās un veco ļaužu aprūpes namos, pansionātos saucamajos. Un tur arī ļoti bieži, protams, ir slimi cilvēki, veci cilvēki, cits paliek priecīgāks pēc man apmeklējuma, cits redzi, ka viņš ir, viņam tā ir grūti, bet viņš joprojām, viņā ir kaut kāda dzīves prieks, jo viņam ir šī ticība, un uzskatu, ka šī ticība ir šī atslēga. Bet par to, kā Dievs darbos un kā Dievs ziedina, tu, es pieļauju, ka arī šeit nav pateikts, ir nedaudz mana interpretācija, ka tūlīt pat minūte, un viņi bija veseli, viņi bija izdziedināti. Un ļoti bieži arī cilvēki tā koncentrējas uz šīm vietām, domā, nu, es tagad lūkšos Dievam, lai viņš mani dziedina, vai iešu pie garīdznieka, lai viņš tur savu Kristus spēkā mani dziedina. Bet nekas nenotiek. Ne pēc minūtes, ne pēc desmit, dažām pēc mēnešiem nekas nenotiek. Jā. Bet kur ir tā lieta, varbūt šādā ekumeniskā tikšanās atļaušos nedaudz pāvestu Francisku citēt. Pāvests Francisks bija teicis tā, ka Dievs, viņš nav kā burvis ar burviju nūņu, kurš tūlīt darbojas uz cilvēka vajadzības pēc dziedināšanas vai vispār kādas lūkšanas uzklausīšanas. Dievs darbojas lēnām un pacietīgi, jo tad, kad cilvēku Dievs radīja, viņš viņu radīja tādu pacietību ar mīlestību un ar māliem, nevis tur burvju nūjiņu un visas lietas risinās un viss notiek. Un tiešām arī mīlestība, kas nāk no Dieva, tā prasa pacietību. Tādu pacietību, ar kādu Dievs patiesībā gaida arī mūs. Mūs atgriežamies pie viņa un gaida uz mūsu ticību, kura brīžiem, nevis brīžiem, bet ļoti bieži ļoti vāji. Un varbūt arī par šis ticības trūkums ir tas, kas traucē, jā, kā šeit tika minēts, nepieņemt šo svaidījumu. Šis ticības trūkums, šīs tāds paļāvības uz Dievu trūkums. Bet tu gribi apšaubīt to, ka te uzreiz Nē, mēs tu nevaram zināt, varētu būt. Un te ir rakstīts, visus darīja vesels. Slavu Dievu. Te nav ko šaubīties. Tad, kur Jēzus pieskarās, tur viss notiek acumirklī, jo tur radītājs pieskaras pats nepastarpināt. Mēs negribu strīdēt. Jā. Labi, nē, mēs nestrīdamies. Mēs runājam par konkrēto rakstvietu un kāpēc konkrēto rakstvietu. Tikai tāpēc, ka nu, man personīgi sāp tas, ka šodien draudzes ir pusaizmigušas. Fiziski, vārdu tiešā nozīmē. Paskatieties televīzijā. Esmu jau to sacījis. Un ne dievbīgie operatori un redaktori atļauj to rādīt visai tautai. Atstiņas ciet, aizmidz, galviņi noklanās. Fakts. Viss vienalga, kurā draudzē. Tad nav dzīvība, nav deksme, nav pamošanās, nav labi, nu mēģina, pareizi jau kā tu sacī, Jāni, mēģina ieinteresēt, mēģina kaut kādā veidā darīt interesantu, jā, nu tad tagad, lai, es brīžiem pat nesaprotu, lai draudze būtu aktīva, tad pirmajā daļā uzceļ visus kājās, pie katoļiem laikam vēl tā nenotiek. Kājas mums arī vieklāt? Nē, no pirmajā daļā vienu stundu visi stāv vienalga, vai vecs, vai jauns, vai var, vai nevar, visi stāv kājās un slavē Dievu. Nu, no vienas puses būtu skaisti slavē Dievu. Dziesmas grāmatas ir izņemts ārā lielākā daļai, vairs nav, rāda uz ekrāniem, bet tie ekrāni tur brīžiem arī īsti nerāda. Tu dzied dziesmu, sen jau ir pants jau aizgājis, vēl piedziedājums nav, tu nezin, ko dziedāt līdz. Vienkārši tā kā tāds, tu tevi padara pa tādu muļķi. Un es tikai stāstu to, ar kādām metodēm mēģina tevi uzfrišināt, ja uztaisīt. Man patika vecos laikos bija tāds vārds uztaisīt, uztaisīšanas divkalpojumi pat bija. Bet, ok, tas ir cits moments. Bet es runāju par citu kaut ko. Mīļie, ja mēs atceramies, Dieva gars piepildīja to namu, templi, telti. Jūs taču paši to zinat, par ko es runāju. Man es augstu pēc šī brīža, kad mēs ieejam iekšā. Es pats esmu piedzīvojis brīnišķīgi draudzēs. Jā, esmu piedzīvojis brīnišķīgas Dieva klātnības brīžas. Fantastiski tikai tāpēc, ka Dieva gars tur
uz tevi runā visādā veidā. Un uz tevi runā nevis caur gudru lapiņas pārlapošanu mācītājs lasa svētrunu. Tas ir šausmīgi modētāji atkļūs. Bet viņš pat nemaz nepasaka, Dieva gars tev norāda uz tavu grēku. Un tu krīt ceļos un raud un kungs piedod. Tas ir tas, kas ir šodien, miļie, vajadzīgs. Es varbūt pārāk, es saprotu, vajadzīgs ir tāds lēzens, mierīgs tāds. Bet ziniet, tas lēzenais, mierīgais, tas brīžiem mani kaitina, jo viņš ir pārvērsies par purvu, un kurā sēž un nekas nenotiek. Un, nu jā, nu mums ir labi, mums ir jā, 30, 40, 50 draudzes locekļi, 60, apkārt tur dzīvo. 6000, kas neiet nekur. Mums ir 60, jā, regulāri apmeklētāji. Apmeklētāji, templī, baznīcā, apmeklē, ko viņš apmeklē? Mirušu dieviņu kaut kādu. Jā, man šķiet, ka ik viens varētu teikt, jā, tā Alvihaldi, mēs tiešām arī vēlētos, un kurš būtu tas, kurš to nevēlētos? Un kurš gan nevēlētos tādu dievkalpojumu, kur ir dievu klātnība no pirmās dziesmas līdz pēdējai svētībai? Un tiešām, kad cilvēki justu, jā, dievu gars ir klāt. Redz, uzstādīt jābūtības ir labi, jo tie veido kaut kādu tieksmi un mērķi, bet tad nākošais ir, kā to var sasniegt. Un ja tā ir mūsu pusē, vai net, piemēram, izglītība, vai svētīšanās dievam, vai arī norobežošanās no kaut kādām lietām, tad tas ir sasniedzams. Bet ar dievu lietām jau tu zini, kā tas ir, tās jau nav vienpusēji darāmas. Tās nav vienpusēji darāmas. Visa problēma ir viena. Redzi, Bībē rakstīts tā, ka jums ticību turot Kristus mājotu jūsos. Un te ir tā problēma, ka es uzskatu sevi par starpnieku. Ja es uzskatītu to, ka Kristus caur mani runā, un es ļautu to viņam darīt, būtu savādāk, bet es esmu starpnieks. Tātad, es esmu starpnieks, tad ir Kristus viens jaunās derības starpnieks, un tad jau sanāk to starpnieku daudz. Bībē rakstīts, lai ticību turot, Kristus mājotu jūsos. Dieva gars, kad viņš piepilda cilvēku, viņš dara ļoti īpašas lietas. Ir tā, kad es esmu bijis dievkalpojumos, kur cilvēki, nu, viņi nerunā evaņģelizācijas sprediķus, viņi runā vienkārši sprediķi par kādu lietu. Un tad es skatos savādi, cilvēki skrienus, precīzi sako, es dziesmu dzirdēju, sievieti dzied. Tas bija Claudio Ferzons Buenos Airesā dievkalpojumā. Un sievieti dzied, viņš var divkalpojumu, viņam vajadzēja būt Karlosa Manakondijam sludināt, tas neatbrauca, viņš tāds nenoteikts ir. Un lūdzu, sievieti dzied, un kas notiek? Viņa dzied, un cilvēki skrien uz priekšu un sūdz grēkus. Cilvēki skrien uz priekšu, sūdz grēkus. Es sēdēju balkonā, es skatījos, un es teikšu godīgi, es biju ļoti saviļņots par to, ko es redzēju. Klaudio pateica, brāļi, manprāt, mana nesagautota runā nav vajadzīga, jo es cerēju uz Karlosu, viņš nav. Jūs jau redzēt, ko Dievu garus dara. Vienkārša dziesma. Tā ir pašā dievkalpojuma, ko es runāju, kur pēc tam izveidojas 1000 draudzes locekļu. Vienka sieviete uzkāpa dziedāt. Pēc pāris pantiem, visa sapulcēta lielais vairums, un nedrīkst teikt visu. Labi. Viņi raudāja, kāpēc? To dara Dieva gars. Jā. Un Dieva gara klātbūt nenāk tad, kad mēs esam kopā, kad mūsos Kristus mājo. Diemžēl. Jā, es tieši tev gribēju jautāt. Nu, kungs, kaut mēs kādā veidā ļaut, jeb pavērt ceļu, jeb kādā veidā neapturēt, nenosprostot Dievu gardarbību.
jo šodien tā ir, viņi ir vajadzīgi mums Latvijā. Nu, šodien skaitās kristieši gandrīz visi Latvijā. Bībelē ir rakstīts, kas ir kristietis. Bībelē ir rakstīts konkrēti. Tie ir mani brāļi un mās, kas manu debes tēvo prātu dara. Tie, kuri skaitās, es varu skaitīt, es nezinu kas, bet ja es nedaru debes tēvo prātu, es neesmu. Jā, lūdzu. Jā, reizēm mēs domājām un sagaidām arī un pareizi, jā, kāpēc ne, man arī ir gribējies, ka nu tagad viss lieliski un tā ar spēku un varen notiek un brīnumu un piesaucam arī agrākos laikus, kad nu bija šie pārējais laiki, kad cilvēki ieraudzīja, kādā veidā viņi bija uzrunāti un nāca šodien cilvēki iegājuši kaut kur tādā, bet es domāju, ka svētais gars jau arī darbojās. Varbūt reizēm mēs pat īsti nepamanām. Es domāju, ka lielāks efekts varbūt būtu vēl par to sludināšanu, kas notiek kaut kur reiz nedēļā, divreiz vai kā, kur nu sanāk un mēs gaidām, nu te nu ir kaut kur un kāds arī aiziet ar to svaidījumu un pieskārienu un kāds ir saņēmis, kāds saka, ne, kas tur nebija vai ne, tas kā mēs nākam. Bet, ja tie, ko mēs saucam, un es, mēs, kā kristieši, ja mūsu dzīve ikdienā, tās sešas dienas, kaut kur rādīt, ka mums ir tā klātbūtne, ja? Mm-hmm. Ko savā laikā tur cilvēki prasīja, viņi saka, ko Dievs sagaida, nu, tu esi godīgs, dzīvo godīgi, pazemīgi staigā Dievu priekšā un parāda žēlastību kādam. Un cilvēki sāk tad atsaukties, kas tad bija arī ar Jēzu? Jēzus gāja pie cilvēkiem, tālāk viņa kalpošana. Viņš ieklausījās, viņš parādīja simpātiju. Mm-hmm. Tur viņš papriecājās, bija kāzas, vai ne, viņš bija ballītē, vai ne, cits sacīs šausums, kur viņš agal ar tiem sēž, vai ne. Tur bija cilvēks nomiris, vai ne, vai sāps, viņš raud, vai ne, kopā viņš pārdzīvo, viņš dara veselu, kur vajadzēja. Vai ne, cik palika arī neizdziedināt, ļoti daudz varbūt, tur viņš paaidināja. Un tad cilvēks sāk uzticēties. Tad, kad sajūt, ka tu esi godīgs, ka tu centies būt tāds, tev sāk uzticēties. Un tad notiek tas rezultāts, vai ne? Un mums reizēm tas pietrūks, mēs mēģinām mākslīgi uztaisīt, un kas un ir, kad arī ir no tā, es domāju, kā cilvēks nāk, ja viņš sajūtās, es esmu grēcinieks, nu man kaut kas sagāja greizi, es esmu kristietis, bet nu man tur greizi, tur viņš saņem stiprinājumu, ka tu lūdz, viņš saņem no sludinājuma, no dziedāšanas, no kopīgas lūkšanas un kopā ar grēciniekiem esot un redzot, ka viņam stiprinājums, es arī kā grēcinieks paliek, tu jautāji, vai tu kādreiz nogurst, es teicu, jā, ir tā, kad ar svētājiem nogurst, ar grēciniekiem, tu nejūti nogurumu. Tu eji un tu var pavadīt visu dienu un runāt un uzklausīt un palīdzēt, aizlūgt par cilvēku un tevī ir pietiekami vēl tā enerģija. Bet kā svētais gars darbojas? Zerubabelam teica, kā ne caur spēku nevaru, ne ar varu, bet tas gars darbojas caur manu garu, vai ne? Bet tas, ko tu saki, tas ir tas, par ko mēs lūdzam un es domāju, mums vajadzētu vairāk lūgt, lai cilvēki kļūst atvērtāk, lai saprot, bet te ir tās, es redzu tieši to praktisko arī sastaiti. Tev draudzē būtu tāds, piemēram, Pēters, kur tu zināt, ka pat viņas viedrauc paņem kādu un aiznes slimajam un uzliek. Un ne tāpēc, ka Pēters, ne, bet tikai ne. Tāpēc, ka brīnišķīgi. Es domāju, ka katrā draudzē gribētu. Tieši tā, tieši tā, vai ne? Bet te ir vesela tā virkni tās jomas un vajadzības cilvēkiem. Vieniem ir tā fiziskā. Vienam vajag vienkārši arī pasēdēt protams, ar viņu protams, un paklausīties. Un kaut kā tas svētais gars ir, viņu aizskārs un viņš, nu, tu redzi, ka viņā notiek izmaiņa. Tas ir brīnums. Saprotiet pareizi, es nerunāju, ka nav. Ir tās pašas aizlūkšanas liecina par to, ka Dievs uzklausa lūkšanas. Uzklausa. Katrā draudzē tiek nests priekšā un šīs lūkšanas tiek uzklausītas. Jā, citiem pareizi, kā tu, Renārs, sacīja, citiem varbūt ilgāk ir jāgaida. Man ir, es savā dzīvē esmu piedzīvojis un esmu dziedināts. Un esmu piedzīvojis,
ka lēnām 3 mēneši, 5 mēneši, 6 mēneši gada garumā un esam dziedināts. Jā, slava Dievam. Es saprotu gan vienu variantu, gan otru variantu, un es pilnīgi piekrītu, ka tur ir tam cilvēkam, Dievs uz to cilvēku grib runāt. Konkrēti manā gadījumā, jā, tas kungs grib runāt. Vai tas ir 6 mēneši, vai tas ir gada garumā. Labi, bet tagad parunāsim par... bet varbūt tomēr... Es nezinu, kurā virzienā tālāk domā doma, bet es domāju, ka vien lieta gan varētu būt tā, ka pēc šī mēs skatoties atpazīstam to, kas dzīvē notiek pie ticīga cilvēka, ka no ticīga cilvēka varētu sagaidīt, no jebkura ticīga cilvēka Dieva bērna, ka no viņa iziet spēks. O jaunam, nevis tas, ka viņš staigā apkārt kā tāda... negāciju vācelu, kas viss cilvēks apgrūtina ar bēdām un ar visādām negācijām. Mēs esam dzīvā Dievu bērni, kuram ir spēks, kurš ir realitāte, dzīvojam ar augšam celto Kristu. Un tāpēc mēs drīkstam zināt, mums ir spēks, ko citiem dot, kā pašiem dzīvot, un arī tad, kad mēs satiekamies un runājam, varam domāt, kas tagad no manis izies? Žēlabs vai spēks? Mm-hmm. Un to mēs gan varam pārvaldīt paši. Piekrīt, un te jau mēs runājam par to visu raidījumu garumā. Kā šo spēku iegūt? Piekritīs, Edgar, enties staigā kristieši, kuriem nav spēka. Nerunāsim par negācijām, nerunāsim par kaut kādu vēl citiem verbāliem grēkiem, tādiem. Viņiem nav spēka. Jā, nu viņiem ir vajadzīgs spēks. Tur jau varētu mazliet kaut kādu metodiku redzēt, vai ne? Viens ir jautājums, vai viņa pagātne ar Kristu ir nokārtota. Vai šodien viņš nepinās ar grēkiem, bet viņam svarīgāk ir būt Kristus tuvumā. Kur viņš atroda savus dzīves prieku un piepildījumu, ko viņš garīgi ēd, filmas vai Dievu vārdu. Kaut gan filmas arī labas. Bet ar ko tas, kas mūsos ienāk, tas ar no mums var iziet. Un ja nav nekas jēdzīgs, kas ienāk, tad ir nekāds spēks nevar iziet. Vai ne? Tās lietas jau ir mūsu pusē. Tās nav Dieva pusē. Viņš to mums viss jau ir dēļ. Nu, faktiski noslēdzot šo trīs pantiņu tēmu, brīnišķīgu tēmu, mēs varam secināt, mums ir vajadzīgs piešķepsalēties. Nu, tas tā... Praktiski runājot, mums ir vajadzīgs savienoties ar avotu, un tad kristietim, kas tad tas avots ir? Dievu vārds un lūkšana. Ir tā. Un ticība. Protams, ticībā. Nu, kā bez ticības tas nav iespējams. Jā, bet pie tam arī, es domāju, kas ir tā dzīve ticība? Viens ir, ka mēģina ieskaidrot, es tagad ticu, mēģinu masēt prātu. Bet man šķiet, ka ticība vairāk ir kā dzīvošana kā tādā telpā, kur ir Dieva realitāte, kur mēs esam tajā vidē un visi lēmumi, kurus mēs pieņemam, jebkuri lēmumi, iziet no tā, ka Dievs ir visspēcīgs, viņš visu redz, viņš mani mīl, viņš ņem vērā, ko es runāju. Man liekas, tā ir ticība. Ka vienkārši es jebkuru darbību no sevis izdaru tajā atmosfērā, tajā gaisā, Dieva realitātes klātbūtnes gaisā. Un man šķiet, ka tas tad noņem tādu spriedzi, ka tik es kaut ko nesaticētu nepareizi, bet tā ir Dieva realitāte, mūs vienkārši ieved tajā viņa realitātē. Un tad mēs runājam ar Dievu. Gribu sacīt vēl? Nē. Lasīsim tālāk. Par laimīgajiem. Tas nu, mans ironija. Es lasīšu tomēr veco tulkojumu, jo man tas jaunais pilnīgi nav pieņemams. 20. pants. Bet Jēzus pacēls savus acis uz savējiem mācekļiem sacīja. Svētīgi jūs nabagi, jo jums pieder Dieva valstība. Svētīgi jūs, kas tagad izsalkuši, jo jūs būsit paēduši.
Svētīgi jūs, kas tagad raudat, jo jūs smiesties. Svētīgi jūs esat, kad cilvēki jūs nīst, izslēdz no sava vidus, lamā un zaimo jūsu vārdu cilvēka dēla dēļ. Priecējieties viņā dienā un dejiet, jo jūsu alga ir liela debesīs, jo to pašu viņu tēvi ir darījuši pravieši. Bet vai jums bagātiem, jo jums jau ir sava alga? Vai jums, kas tagad esat pēduši, jo jūs izsalksiet? Vai jums, kas tagad smēties, jo jūs skumsit un raudāsit? Vai jums, kad visi ļaudis jums teic glaimus, to pašu viņu tēvi darījuši viltus praviešiem? Apstāsimies šeit. Saucamā, jeb dēvētā kalna svētruna. Mēs tikai mazlietiņ iesāksim šeit par to domāt un noteikti turpināsim nākošajā raidījumā. Svētīgi. Svētīgi. Ko vispār nozīmē? Man interesē, ko katoļu baznīcā nozīmē šis vārds, kad jūs lasat svētīgi, svētīgi jūs, kas tagad svētīgi jūs, kas esat. Vārdu svētīgi varbūt negluži aizvietot, bet to varētu salīdzināt ar vārdu laimīgi. Laimīgi, ja jūs esat nabagi, jo jums pieder Dieva valstī. Kā tu to var salīdzināt? Jo es būtu svētīgam un laimīgam. Protams, svētība tas ir tas, ko mēs saņemam no Dieva. Un, ja tu esi saņēmis no Dieva, tev ir jābūt laimīgam. Patiesībā tu esi laimīgs, ja saņem no Dieva šo lielo svētību. Svētīgs, tā ir laimīgs tad, kad tu raudi. Tieši tā, jo Dievs devs tev iepriecinājumu. Un nav nekā lielāka par Dieva iepriecinājumu. Neviens cits pasaules iepriecinājums nevar dot lielāku iepriecinājumu, kā tev dod Dievs. Mm. Tas ir tas maksimālais, pats labākais iepriecinājums, ko var cilvēks saņemt. Jā, līdz ar to viņam ir jābūt laimīgam. Jā, jo kādam patīk, lai lieto laimīgi, jo man personīgi šis vārds absolūti nav pieņemams. Mm. Tikai tāpēc, ka, protams, vārda nozīme mēs jau varam mainīt. Varam tur papildināt un nezin ko. Tā. Nu, tad draugs mīļais, redz, kur aiziet te patās Lāčpriekš ielu un Čaks stūrī ir laimētā, kur tu arī klūs Par to mēs laimīgs. Arī runājam. Par to mēs runājam par to, ka neviens cits iepriecinājums, kā tas, kas nāk no Dieva cilvēku, nevar darīt laimīgāku. Tā laimētā tur bet, nekādu ir. Bet reizi, tomēr ir starpība. Svētīgs. Svētīgi jūs esat, ja jūs šobrīd raudat. Un tad paskaties, svētīgs tu vari būt pat, ja tev pašam ir ciešanas. Ir tā? Ir Jā. Tā. Tu var būt svētīgs priekš citiem. Tev nav jābūt laimīgam. Bet tas ir tāds laimes nodrošinājums, patiesas laimes. Mm-hmm. Labi, paliec pie laimīgiem. Svētlaimīgs. Arī tāds vārds tas ir kompromiss starp katoļu jauno tūkojumu. Es nezinu, tas ir kompromiss. Man liekas, ka tas ir krustpunkts starp Dievu un cilvēku devumu un saņemšanu. No Dieva nāk svētība, kur Dievs vēlas cilvēku dzīvē ielikt kā laimi, un cilvēkam bieži vien ir grūti pieņemt no Dieva kādas lietas kā laimi, jo to saprot tikai atpakaļ skatā, nevis uz priekšu. Un tur varbūt tas nav slikti, tas svētlaimīgs, tas ir Dieva devums, un tas, uz ko Dievs saka, tas tev būs par labu. Mm-hmm. Jā, nu, un kaut kur līdzīgi gribētos arī mums ir lietots, un tas svētlaimīgi ir ilgus gadus ieliekot tanī, jo te mēs varam par jebkuru vārdu, vai ne, ieiet semantikā un runāt laimīgs, vai ne, tu minēji laimētā, un kas kuram ir laima, vai ne, bet šeit ir kaut kas tāds, ko nedod šīs te laimētājs vai momenti kaut kāds, emocionāls pacēlums vai kas, šeit ir tā Dieva klātbūtne, kura faktiski svētīgs nav izsakams materiālā kaut kādā kā vērtējumā. Kā nav svētīgs cilvēks nav izsakams materiāli? Tikai materiāli. Tāli, nu, labi, mēs ieliekam un sakām, o, tevi 1000 eiro, kāds svētīgs cilvēks, un viņš uzmet to, ne te to un to. Svētīgs manā
izpratnē, loģiski, es esmu grēcīgs cilvēks un daudz ko nesaprotu un ar vecumu bet jau zaudē vēl. Vai ne? Es esmu vecāks. Svētīgs ir tā svētība ir kaut kas tāds, kas nāk tev klāt no Dieva, ko visu nevar izsacīt. Nu, es nevaru izsacīt materiālās viņu vērtībās. Jā, kāds var teikt, vai kāda Dieva svētība, es dabūju mašīnu vai ne tagad, vai jā, tā ir, bet tā ir kaut kas paiešs, bet tur ir kaut kas klāt vēl, jo tas, ko Jēzus tātu uzrunā, nu kāds tur ir, vai ne tur nabagas vai kādu uzrunā vai raudjošo, nu, var teikt, nu kāda tad tur svētība ir tevī. Bet es redzu tu to dievišķo klātbūtni, ko nu ir ļoti grūti izskaidrot, vismaz man. Jā, vēl lūdzu Jāni, jā, un tad nu, pārēsim. Atcerēsimies, ja es skatījās, kā medz ziedojums lādē. Mm-hmm. Un bija viena sieviete, kur atnāca emēt pavisam maz. Svētīgs, no, es redzu divas lietas. Pirmais, viņš pats ir svētīts no Dieva, un otrs, svētīgs svētī citus. Mm-hmm. Tad, kad kāds cilvēks kaut ko, piemēram, viņam ir tie 1000 eiriķi, un viņš ar tiem nosvētī kādu cilvēku, tad uzreiz viņi saka, kur svētīga māsa vai svētīgs brālis. Tad viņš ir svētīts, un viņš svētī ar to citu. Galvenais, ka tas, ko pasauli sauc par veiksmi, tas nav tveramu kvalitāti. Mm-hmm. Viņi vienkārši izpaužās. Tas Dieva bērniem ir vārds svētība. Viņa nav tverama, bet viņa izpaužās. Turpināsim nākošajā raidījumā, kā tad savienot svētīgs un raudošs, svētīgs un nabaks, svētīgs un ciešanas, vajāšanas. Par to nākošajā raidījumā. Paldies jums, brāļi, lai Dievs jūs bagātīgi svētī, cienījumie radioklausītāji, lai Dievs jūs bagātīgi svētī un lai notiek pēc tā kunga prāta. Ja tas kungs atļaus, tad tiksimies vēl pēc nedēļas. Visu labu!